Re, viss ēters ir te! Tas, kādu algu saņems pedagogi, būs zināms vien septembra beigās. Talsu novada skolu pārstāvi atzīst, ka beidzot ir daļēji skaidrība par to, kā algas tiks aprēķināts. Pedagoga atalgojums paliks tāds pats vai palielināsies, bet direktora atalgojuma nodrošināšanai tika atrasts finansējums Talsu novada budžetā. Talsu televīzija devās noskaidrot, kāda ir situācija novada skolās. Aptaujājot Talsu novada mazo skolu pārstāvis, tika secināts, ka pedagogu algas šajā mācību gadā salīdzinot ar iepriekšējo samazinātas netiks. Tas, kādu algu saņems katrs pedagogs, būs atkarīgs no slodzes. Jaunais pedagogu algu aprēķināšanas modelis ir daļēji skaidrs. Es vērtēju to ne pozitīvu, ne negatīvu, jo patreiz tas viss ir tādā lielā hausā, bet es uzskatu, ka jaunais pedagogu modelis viesīs cerības visiem skolotājiem arī turpmāk. Protams, mainīsies vēl tas, ka būs no republikas doti jauni skaitļi par tiem pedagogiem, kuriem ir šīs kvalitātes pakāpes, būs piemaksas, bet aptuveni 99% mēs šobrīd jau zinām. Esot ļoti labi, ka ir pieņemts jaunais pedagogu atalgojuma modelis, jo tas vieš skaidrību, bet jaunie ministru kabineta noteikumi paredz, ka skolu vadītāju alga tiek aprēķināta 12% apmērā no mācību procesam atvēlētās naudas, nevis kā iepriekš 12% no kopīgās mērdotācijas. Tas rada situāciju, ka mazās skolas nevar paši pa sevīm pilnībā būt nodrošināts ar kaut vai ar pilnu direktora amata likmi slodzi. Lai nodrošinātu pilnu direktora atalgojumu visās skolās, Talsu novada izglītības pārvalde vērsās pēc palīdzības pašvaldībā, bet nākotnē budžets būtu jāplāno, lai šāda situācija nerastos un visu skolu direktori saņemtu atbilstošu atalgojumu. Savukārt turpmāk pedagoga darba slodzi aprēķinās par 30 stundām 680 eiro apmērā. Ministri, spēlējoties ar skaitļiem, ļoti veiksmīgi paspēlējās arī ar mums. Jā, mas medijos mēs dzirdam, ka skolotājs saņems 680 eiro par likmi, tad iepriekšējā likme bija 21 stundu par likmi. 21 mācību stundu skolotājiem varēdzēja novadīt, lai viņš saņemtu 420 eiro. Lai gan ministru kabineta noteikumi ir un var tikt rēķinātas konkrētas summas pedagogu algām, tā summa, kas tiks piešķirta Talsu novadam, būs zinām vien septembra beigās. Baiba Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.